Sestdien, 5. martā, tiešraidē vēro pašmāju modes un ekstravagances šovu Talsos – stilīgākais talsinieks 2016. Dalībnieki uz mēles kāp pulksteni 18. Tās ir 9 talsu slavenības, kas ar zinošu stilistu palīdzību būs ievietušās modeļu ādā, pārsteidot skatītājus ar spilgtiem un drosmīgiem tērpiem. Katrs šovu dalībnieks būs sagatavojis divus priekšnesumus un visus no tiem vērtēs žūrija. Modes pasākumu vadīs atraktīvā Garda Zeberiņa un par skanīgām dziesmām rūpēsies īpašais viesis Miks Dukurs. Tieši raidi no pasākumu vēro RTV kanālā.